Jau pirmajā vakarā programma sola spilgtu solistu un Latvijas simtgades jauniešu simfoniskā orķestra piedalīšos, bet koncerti turpināsies visu šo nedēļu. Mums studijā līdzās Latvijas koncertu valdes priekšsēdētājs un loceklis Gunārs Ķirsis un arī akordeonisti Ksenija Sidorova. Labrīt! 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 Jūs redzēt tiešām pēc vakardienas ģenerāla mēģinājuma, kas ļoti apjomīgs kupls un vēl beidzās. Cikos vispār jūs mājās tikāt? Kā nu kurš? Pusnakts, jā, man paveicās, ka es esmu pirmā daļa. Tas varētu būt, jā. Bet šodien baudīsim koncertu. Ksenija, kāds skanējums vakar bija jau noteikti? Ģenerāla mēģinājuma atmosfēra, kā mēs zinām, bieži vien jau tādu pilnvērtīgu koncertu sajūtu sniedz. Vakar šķiet, ka man pašam bija tas gods un prieks būt klāt skatītāju rindās. Šķiet, ka nu, bija jau tā koncerta sajūta pilnīgi. Jā, protams, uzreiz, kad ir publika, kad bērni jau ir tik daudz gaidījuši to momentu, jā, ir jau koncerta sajūta, bet tomēr mēs arī skatījāmies, kā ir ar skaņu, kā ir ar izjūtam spēlēt kopā ar jauniem cilvēkiem, tāpēc, bet bija jautri, viņi ir ļoti mierīgi. tas es labi starp citu, duets ar Danīlu Bulājevu, ja? Jā. Kā tā saspēle? Vakar sacījāt arī, nu, kā Facebookā draugi esat un vispār sapazinušies un tā, bet jā. Uz skatuves tās saspēles ar jauniem un perspektīviem, cik bieži vispār pašai sanāk tādi? Tas nesanāk bieži, tas ir tiešām kaut kas ļoti ekskluzīvs un paldies Guntaram, ka mums ir tāda iespēja kopā nospēlēt un tādā nozīmīgā vieta kā Dzintaru koncertzāle. Bet bija ļoti viegli. Man liekas, ka palīdz arī tas, ka mēs viens otru pazīstam jau vairākus gadus un es sekoju Danīlam un mēs esam koncertējuši vairākas reizes, bet nekad neesam spēlējuši kopā. Nu, tagad bija tā reize. Gunta, arī jājautā arī tiešām par šo iespēju savest kopā tādas zvaigznes sarežģīti no producēšanas viedokļa. Es gribētu teikt, ka, protams, tā vēlēšanās ir viena lieta, bet zvaigznēm jāsakrīt, lai tas varētu tā notikt, lai tiešām mūsu zvaigznes var piedalīties šādā koncertā un lai tiešām šī ķīmija, tā saucamā jūtu ķīmija, lai izveidojas ar diviem māksliniekiem, kur dzīvo katrs savu māksliniecisko dzīvi, katram ir savu koncertu dzīvi un tiekoties īsu laiku pirms koncertu skatūst, nu, tā kā dzīvē vai nu ir, vai nu nav. Un tie, kuri vakar bija, man šķiet, ka ir ķīmija. Man šķiet, ka ir ļoti laba. Par tām emocijām, Ksenija, mājās uzstājoties, ko var gūt. Nu, tomēr tā atgriešanās Latvijā uz vienas rokas pirkstiem var saskaitīt gadu gaitā, droši viena gada laikā. Jā, es diezgan, nu jā, es tad biju šeit Līgo svētkos uz vienu nakti, bet tas bija tikai izbaidīt laiku ar ģimeni un tagad ir pavisam cits režīms un, protams, ir ļoti daudz mēģinājumu un ļoti daudz, kas ir jāizdara, bet mums man prieks būt mājās un, protams, kā saka, kā sienas mājas palīdz, tad šodien es ļoti gaidu tikšanos ar arī mūsu auditoriju, tāpēc, ka cilvēki nākot uz koncertiem un ir prieks, ka viņi arī seko mums, protams, grib padalīties ar to, kas ir jauns mūsu repertuārā un jauns ar tiem bērniem, kuri ir gatavojušies tiešām tik ilgi. Kas būs repertuārā, atgādinām? Nu, cilvēki, kas tomēr nav ģenerāla mēģinājumā bijuši klāt arī, kas varbūt skatīsies Latvijas televīzijā, to starp citu atgādināsim vēlāk, būs sestdien arī redzam šis koncerts, bet kas būs tieši no akordeona? No savas puses varu piebilst, ka būs Piacola un Šostakovičs. Tikai divi skaņdarbi, bet ļoti tādi krāšņi un man liekas, ka visiem orķestrim patīk to spēlēt. Man tas tur tādi skaņi ir kā olimpiskā spēles. Paigi skaisti un romantiskais valsis ar Danīlu. Jā. Gundar, arī jums vaicāšu koncertu cikls dzimuši Latvijā, bija arī dzimuši Rīgā. Kopumā tas viss liecina par to, ka publikā ir liels pieprasījums tieši pēc šāda koncerta, kurā tiekās gan Latvijā, gan pasaulē pazīstam mūziķi. Kā jums šķiet arī par šī vakara vērienu? Kas būs pirmoreiz? Kas būs tas, ko skatītāji ieraudzīs šajā koncerta sērijā ciklā pirmoreiz? Nu, pirmo reizi būs vairākas lietas, bet es domāju, ka ļoti svarīgi ir tas, ka mēs esam nodibinājuši jau pirms gada sākās šis atlases process Latvijas simtgades jauniešu simfonisko orķestri, kur divi jauni un ārkārtīgi talantīgi diriģenti Kaspars Ādamsons un Ainārs Rubiķis gatavoja šo orķestri un es saku milzīgi paldies
visiem vecākiem pirmkārt jau, jo tas ir ārkārtīgi laikietilpīgi sarežģīti bērnus vadāt uz mēģinājumiem, sevišķi beidzamo nedēļu, kad bija nometni, kad mēģinājumi bija vairākas reizes dienā un bērni tiešām izturējuši ir ļoti, ļoti spraigu šo sagatavošanās periodu. Es gribu pateikt paldies visām skolām, kur, protams, arī tas ietekmē nedaudz mācību procesu. Viņi, bērni ir izturējuši milzīgu konkursu, lai tiktu spēlēt šajā orķestrī. Un tas būs pirmoreiz Latvijas simtgades jauniešu simfoniskais orķestris diriģenta Ainara Rubiķa vadībā šovakar spēlēs latviešu komponistu opusu kā orķestra numurs un protams kopā ar solistiem dažādus kā jau Ksenija minēja gan pie solus gan arī Vivaldi skaņdarbu būs tā kā plaša programma. Jā, interesanti iepazīstināšanas videoklipi arī bija, kas būs arī koncertā, bija ģenerāla mēģinājumā varēja paskatīties arī par pašu orķestri, tā skaitā par nometni, kas, nu, arī satuvina, ne tikai tas priedzīt uzliek. Protams, tas viss ir gan šī grūtība, jo tas darbs ir tiešām ārkārtīgi nopietns, jo netiek dotas nekādas atlaides, vai cik būtu mūsu jaunākajam dalībniekam orķestri tikai 9 gadu, viņš spēlē lielo bungu. Un bērni tiešām strādā no sirds, un man ir ļoti liels prieks par viņiem. Un es ceru ļoti, ka no tā izaugs turpinājums, un ka šī tradīcija turpināsies arī nākotnē. Uz kuru instrumentu grupas, ar citu, bija lielākais konkurss atlase? Ļoti, nu, protams, liels konkurss ir uz vijolēm, uz obojām. Varbūt mazāk ir, kā jau tradicionāli Latvijā, metāla pūšama instrumenti, bet tiešām tā interese bija ļoti liela. Ksenī, tagad Latvijā, pēc tam uzreiz atpakaļ Madride vai pataisno apējot pašreiz jau dzīves vietu uzreiz uz kādu citu koncertu? Es tā mēģinu dzīvot pa dienu, tad es šobrīd esmu Latvijā, pēc tam mums arī viens koncerts ar Avijā Vitālo, arī Dzintaru un Mazē koncerts. Rīt, ja? Jau. Jā, protams, tas šodien mums jau koncerts. Šodien ir dzimuši Latvijā un rīt ir solo koncerts. Jā, protams, tas būs dueta koncerts ar manu labāko draugu un Avijā Vitālo mandolīnistu no Izraēles. Un pēc tam es braukšu uz pāris dienam uz mājam, uz manu otru māju, Madridi, un pēc tam pa Vāciju, pa Šveici un līdz vasaras beigam. Jā, un es pieņēju, tas grafiks jau tālu uz priekšu ir sagrafēts. Savukārt, dzimuši Latvijā kaut kāds koncerts cikla turpinājums jau arī? Protams, jā, šis cikls aizsākās jau pirms pāris gadiem Dzintara koncertzālē. Mēs laik pa laikam mēs aicinām mūsu zvaigznes, gan šeit Latvijā dzīvojošas, gan arī ārpus Latvijā dzīvojošajā koncertciklā ir uzstājušies mūziķi mūsu. Bet dzimuši Latvijā, protams, šis cikls turpināsies arī turpmāk, bet vēl jau Jūrmalas festivāls visu šo nedēļu, kurš viss būs zem zīmes dzimuši Latvijā, gan Trīsu Sokinu koncerts, gan arī Ksenijas koncerts rīt Dzintara mazajā zālē, gan arī noslēguma koncerts ar Aleksandru Antoņenko, Egilu Siliņu un Alisu Zinovjevu. Tā kā tas viss ir mūsu Jūrmalas festivāls šogad ir zem dzimuši Latvijā zīmes. Brīnišķīgi un labā ziņa ir arī tā, ka Latvijas televīzijas skatītājiem arī būs iespēja šī vakar koncertu redzēt Latvijas televīzijas ēterā 28. jūlijā. Tā kā noteikti nepalaidiet garām arī šo iespēju. Jā, bet sakām šobrīd paldies mūsu viesiem. Paldies. Paldies. Skanīgu un tiešām emocionāli iedvesmojošu vakar koncertu.